Šorīt mākoņi ir visai daudz nokrišņu nav vietām sabiezējusi arī migla un gaisa temperatūra Kurzemēs vārstās no mīnus 6 grādiem. Līdzīgi tā ir arī valsts centrālajā daļā valsts austrumos gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 6 vietām, Vidzemes augstienē līdz mīnus 10, mīnus 11. Dienā debesis lielākoties būs mākoņainas, vien brīžiem tās skaidrosies un dienas gaitā neliela nokrišņa ir gaidām galvenokārt Kurzemē un tie būs vairāk pēcpusdienā un vēlā vakarā nedaudz sniks. Dienā valdošais būs lēns līdz mērens, dienvidu puses vējš un gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no mīnus 2 līdz mīnus 4 grādiem, valsts centrālajā daļā līdz mīnus 4, valsts austrumos mīnus 5, mīnus 7. Mākoņaina diena ir gaidām arī Rīgā, Rīgā šobrīd mīnus 6 dienā līdz mīnus 4, mīnus 6 grādiem.